Sveiki, Harijs! Šodien gribu parunāt par apaviem, par velo apaviem. Ilgu laiku braucu ar parastiem sporta apaviem. Saskatījos YouTube dažādas video, ka baigi labi braukt ar kontaktpedāļiem. Nodomāju, ka jāpabrauc man arī. Pirmās reizēs bija tā bailīgāk. Laika bija tāda sajūta, ka kritīšu, bet nu, tagad esmu nobraucis jau vairākus 100 kilometrus. Nekas, viss kārtībā, viss normāli. Lielākais risks nokrist ir lēni braucot vai stāvot uz vietas. Arī man tā gadījās vienreiz. Ķimerējos ar kameru un nepaspēju laikus izāķēt. Nu, mana pieredze. Tagad braucu labāk ar kontaktpedāļiem nekā ar parastiem. Jo vienreiz uzliku atpakaļ parastos pedāļus un bija tāda sajūta, ka kāja visu laiku slidinās uz pedāļu. Agrāk to nebija ievērojis. Ieāķēšanās, izāķēšanās pedāļos ir ļoti viegli. Kāja pat atrod klipsi, jo kurpēs ir tāds zolēja tāds padziļinājums, kurš pats sameklē. Klipsi. Par regulēšanu nav vērts stāstīt. YouTube var atrast daudz visādas video un tur var redzēt, kā tas notiek. Jāsaka gan, ka jāpieregulē ļoti rūpīgi, lai nebojāt ceļgals. Nu, es reiz 10 bīdīju to klipsu uz priekšu apakaļ pabraucu, kamēr atradu pareizo virzienu. Tāpat kurpu izmēri jāpiemeklē ļoti precīzi, jo būs pa stingru vai pa vaļīgu, būs ļoti liels problēma braucot. Iesaku katram, ka daudz maz nopietni. Ir braukt ar velosipēdu, pamēģināt braukt ar kontaktpedāļiem. Jums noteikti tas patiks. Nu, tas arī viss šoreiz. Uz tikšanos kādu citu reizi.